Līdz ar dziesmu svētku tradīciju Latvijā veidojas, var teikt, jauna tradīcija. Pirms svētkiem veidot meistarklases, jeb pedagogu profesionālās kvalifikācijas pilnveides programmas. Arī šogad tādas rīko Rīgas domas skola ar programmu koru diriģentu un vokālo ansambļu vadītāju tālāk izglītošanai. Mēs esam sazvanījuši Rīgas doma meiteņu kora tiāru diriģenti Airu Birziņu. Labrīt! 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 Dzirdam, ka jums balss ir piesmakusi, tāpēc mēģināsim jūs daudz nemocīt tiešām īsi. Bet kāda, cik būtiski ir, kā jūs teiktu, šādas meistarklases veidot un strādāt kopā arī ar citiem bērnu kuru diriģentiem un audzēkņiem? Varbūt vajag biežāk to darīt? Noteikti vajag biežāk, un meistarklases ir nozīmīgi katram savā profesijā, lai iegūtu kādus jaunus impulsus, idejas, varbūt paskatītos uz zināmām lietām no citas skatu punkta. Un tāpēc Rīgas doma kora skolu uzskata par savu, nu tādu arī vienu no pienesumiem un pienākumiem, varbūt arī misiju, dalīties ar zināšanām, ar citiem Latvijas skolotājiem un ne tikai Latvijas skolotājiem, dažkārt arī ar ārzemju kolēģiem un veidot šādas te meistarklases nodarbības. Jā, meistarklases rīt un parīt, cik liela atsaucība, cik daudz dalībnieku? Dalībnieku būtu bijis ļoti daudz, bet tā kā mūsu skola nav liela, tad mēs nevaram uzņemt visus, kas gribētu, un tāpēc bija nu, noteikts pieteikšanās datums, bet es gribu pieminēt to, ka svarīgi piedalās skolotāji ar kādu savu skolnieci audzēkni. Un šī meitene tad nu strādās kopā ar Rīgas doma meiteņu kora dziedātājām un piedalīsies arī koncertā kopā. 18 dziedātājs būs klāt pie manām tiāras meitenēm doma koncertā 25. maijā. Aina, mēs novēlēsim ļoti tiešām ražīgas šīs te meistarklases un skaistu koncertu pēc tam un veselieties. Atgūt balsi diriģentam arī ārkārtīgi svarīgi. Paldies par sarunu šajā rītā.